Tātad top 3 uz līdaku, dotajā brīdī tad būtu mazā cūka, zilā vai sarkanā džerks Strike Pro. Nu, krāsa šitā man bija ejoša tā kā, un šits mums pašu Rutterbite. Bet arī šitā krāsa izrādājums. Zils, zelts ar melnu? Zelts vai sarkans. No laikapstākļiem varbūt vairāk atkarīgs ten saulainā laikā. Varbūt tāda, un apmākšanās vairāk kaut ko, jā, sarkans piltāk.